Pēc nedēļas mēs pieminēsim gadu kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā sākuma. Šodien mēs debatējam par pirmo budžetu kopš šī kara sākuma. Jaunā ģeopolitiskā realitāte atspoguļojas arī šajā budžeta piedāvājumā. Tajā pašā laikā netiek aizmirsts arī par prioritātēm, kas saistīts gan ar veselības, gan izglītības finansēšanu un valsts konkurētspējas paaugstināšanu, gan arī ietvert sen iekavētu lēmumu. Šajā gadā pirmo reizi valsts aizsardzības budžets pietuvosies miljardam eiro. Iekšējā drošības finansējuma pieaugums ir par 1/5 daļu. Tā šajos apstākļos ir adekvāta atbilde izaicinājumiem, ar kuriem saskaramies pasaules politikā. Jauns bruņojums un aprīkojums, augstāka atlīdzība ļaus panākt šajās jomās mūsu visu drošībai nepieciešamo izrāvienu. Kā viens no iekavētajiem lēmumiem norādams valsts pārvaldei piešķirtie papildus līdzekļi atlīdzībai, lai tā varētu sākt konkrēta privāto sektoru. Jā, konkurētspēja ir saistīta ar atlīdzības pieaugumu. Vēl aizvakar komisijā konstatējām, ka ir nepieciešams izmaiņas likumdošanā steidzami. Šāda izmaiņa sagatavošanai nepieciešama profesionāla valsts pārvalde, kur strādā atbilstoši kvalificēti speciālisti. To var panākt sistemātiski sekojot līdz atlīdzībai privātajā sektorā un neatpaliekot no tā. Lai neveidojas kurioza situācijas, kad darba tirgu atlīdzība maskavotsādam darba spēkam ir augstāk nekā augstu kvalificētiem speciālistiem sabiedriskajā sektorā. Kolēģi šajās debatēs ir uzrunāja jautājumu par budžeta deficītu un valsts parādu līmeni. Atgādināšu, Latvija jau ir piedzīvojusi bezatbildīgu finanšu politiku, kad savlaicīgi netika pieņemta atbilstoša lēmuma. Šī gadsimta pirmajā desmitgadē jau bija politiķi, kuri nesekoja līdz ekonomikas tendencēm un neiegrožoja tēriņus tajā brīdī, kad tas bija nepieciešams. Atcerēsimies traknos gadus. Tā rezultātā mēs piedzīvojam vienu no lielākajiem ekonomiskiem kritumiem pasaulē, un tam sekojoši stingru fiskālo disciplīnu iepriekšējā desmitgadē. Mēs esam pāri tam posmam. Es ceru, ka mēs nedzirdējam aicinājumus vēlreiz radīt priekšnosacījumus ekonomikas katastrofai, bezatbildīgi palielinot budžeta deficītu un valsts parādu, palielinot bāzes izdevumus. Atbildot uz izaicinājumiem, jau tiek piedāvāts izdevumu pārsvars par ieņēmumiem ar vienu no lielākajiem deficītiem pēdējā desmitgadē. Tajā pašā laikā saglabojot stabilu valsts parādu īpatsvaru pret iekšzemes koproduktu. Tas ir atbilstoša situācija, kādā pasaulē ir nonākusi. Tiek turpināt atbalsts pasākumu iedzīvotājiem, dēļ satricinājumu tautsaimniecībā, valdība atbild uz ārkārtējiem drošības apstākļiem. Tiek piešķirt izdevumu attīstībai, kur nesīs augus nākotnē, nevis apēdīs pieejamos līdzekļus. Lielākā daļa šodienas debašu saistīta budžeta bāzes izdevumu nepietiekamību veselībai un izglītībai. Tas ir nozīmīgs jautājums, kurš šai saimai ir jādiskutē, bet nekādā gadījumā nevaram to saistīt tikai ar izdevumu nepietiekamību, nerunājot arī par to, cik efektīvi ir valsts pakalpojumu sniegšana. Piemēram, izglītības sektorā, neskatoties uz regulāriem un apjomīgiem piešķīrumiem iepriekšējos gados, mēs arī šajās dienās saņemam ziņas par pedagogu streiku. Acīm redzot, mums jāraugās arī uz to, kā tiek tērēti šie līdzekļi un cik kvalitīvu pakalpojumu par tiem saņem Latvijas iedzīvotāji, salīdzinot ar kaimiņu valstīm. Latvijas sabiedrība pelnījusi labākos iespējamos pakalpojumus, taču, ja maksājam vairāk un saņemam sliktāku preci, tad rod jautājums, kā šī preci top. Latvijā jāpilnveido valsts sniegtie pakalpojumi, lai to kvalitāti neatpaliek no citām attīstītajām valstīm. Piedāvātais budžeta projekts ir atbilstošs šī gada izaicinājumiem. Strādāsim visi kopā, lai nākamais 2024. Gada budžets būtu vēl labāks.